Sveiki! Mani sauc Ginta, un šī ir Sikspārnis stāsti, jeb man radošās dzīves pozitīvie stāsti. Sveiciens visiem pozitīviem cilvēkiem. Es tā gribētu domāt. Un, jā, no kalna namiņa no 113 metriem virs jūras līmeņa nav daudz, bet tomēr man patīk tas skaitlis. 113 mazliet ķecerīgs, bet īstenībā baigi foršais. Un man šodien ir tāda mazliet lietaina diena. Es nezinu, vai jūs to dzirdat vai nē, bet lielā karstuma ir uznācis tāds atvēsinošs, tāda veldze dabai, dārzam un tam līdzīgi. Bet, starp citu, jā, es solīju, ka tiksimies jūnijā, bet šodien man ir 1. jūlijas. Kā jau es teicu, dzīve ir savu spraigumu, un tāpēc, tāpēc es mazliet paņemu pauzītes arī no video formātiem. Rokas arī ir iekrāsojušās skaistās zemes krāsā, no zemes darbiem, tātad no dārza dravēšanas. Tomēr tās pašlaik man ir prioritātes. Bet, tātad, par ko es šodien pastāstīšu? Protams, par saviem gataviem darbiem to nav daudz, lai arī ir, bet tomēr es parādīšu tikai 2. Bet, jā, gatavos darbiņus parādīšu, kādēļ man tai darbiņi kaut kas neiet uz priekšu īsti, vai mani plāni, es vēl padomāšu, ja būs, noteikti es jums pastāstīšu, bet vienmēr sakot, tā, mazliet tā, īsi par visu un tā. Jūs lietu dzirdat? Es dzirdu. Bet mēs esam zem jumtiņa un īstenībā te ir forši silti un patīkami. Bet tā ir gan par gatavajiem darbiem. Šis gads man ir bijis tāds diezgan bagāts gads ar testadījumiem. Es nezinu kādēļ, kas tā bija patkarība, apmātība, es tiešām skrēju pakaļ test darbiņiem un es arī tos daudzus veicu. Lai arī es zinu, ka ir meitenes, kas pilnīgi tikai un vienīgi uz visiem testiņiem strādā. Bet es nezinu, es kaut kad, kad visus testa darbiņus jums atrādīšu, jums arī pastāstīšu, cik īsti testa darbiņus es uztaisīju šogad. 5 vai 6, tas ir 1. gada pusgadā. Bet, jā, 2 testa darbiņus, kas man ir gatavs, diemžēl pašlaik nevaru vēl jums parādīt, jo viens ir dizainers personīgi apstākļu dēļ vēl nevar tur viņa aprakstu un izlaist, otrs, tur vēl oficiāli notiekas testiņš. Man šis darbiņš ir gatavs. Bet tātad stāstīšu par 2 gataviem darbiem. Un lūk, pirmais ir šis te. Nemācējuši varbūt kārtīgi pareizi izrunāt. Tas ir tātad lasu no savas skaistās burvīgās dienas grāmatas. Art Nouveau Suède by tātad Eleonora Mortensen. Tātad, kā tas latviski? Tas nav reāli būtiski īstenībā. Tātad šāds džemperītis, šis bija testa adījums, tātad Eleonoras Mortensens testa grupiņā iekļuvu. Adīju izmēru numuru 3, bet foršais džemperītis ar citu kalmerīnu vilnas džemperītis ar īsām rociņām. Un tas ir ļoti, ļoti patīkams tādām vasaras vēsākām dienām. Pašlaik ir 20 grādi, ir ļoti patīkams un silts, bet ar šādām rociņām būtu īsti par vēsu. Bet ar šādām tīri labi. Tātad vēsākām vasaras dieniņām un paskatieties, kāds tas rakstīns, viņš ir burvīgs. Tātad man ir maigi rozā krāsa un lilā. Adīts no augšas uz leju. Starp citu, jūs to neredzat, bet man reizēm nepatīk meklēt, kur ir priekšpusīte, kur mugurpusīte. Un aizmugurītē, precīzi aizmugurē šeit, man ir uzšūts ar lilā krāsas diedziņu tāds vienkārši sabiezinājums, lai man nav jādomā, kurai mugurpusīt, kur priekšpusīt. Džemperīts ļoti skaists. Man patīk tas, ka padusēs uzreiz nedurās, ja, kad ir tāds brīvs, skaists, viegls. Un kā jau es teikusi, es ziemā arī nesāju vasaras apģērbu, tātad šis īstenībā būs džemperīts arī, ko es nesāšu ziemā. Vajag tāds foršais. Tā, bet tātad es adīju izmēru numur 3, adatiņas 2,5 un 3, unicorn adatiņas. Un svars šim džemperītim tikai 264 grami. Ļoti maz. Un, starp citu, izmaksu ziņā tas ir ļoti, ļoti maz. Tad 500, tur ir 5 kamoliņi, aptuvenam 10 eiro.
tas ir baigi superīgi cena īstenībā, ja tā mēs pareiķinām, ja ne? Jā, nē, es adīju numuru 2. Jā, es pieteicos adījumam, izmēram numuru 2 un 3, un dizaineri pati pateica, jūs varat izvēlēties, kur jūs vēlaties izmēru. Es adīju 2, jo ar to 3. viņš vienmēr ir mazliet vai vairāk par lielu. Bet, nu, vienmēr sakot, man viņš ir brīvs, man viņš ir patīkams tieši laikā, ļoti skaists, un es esmu ļoti, ļoti apmierināta ar šo džemperīti. Jā, tas ir viens no pabeigtiem darbiņiem, ko es jums varu parādīt. Tā, kas man vēl tagad ir nākamais pabeigtais darbiņš. Nākošais pabeigtais darbiņš, to var praktiski teikt, ka tas ir kopadīšanā paveikts darbiņš. Tātad Žaneta bija atkal izsludinājusi pavasarī, kad var adīt kopā ar viņu, tā kā jebkādu viņas dizainu, bet tam dizainam bija jābūt gatavam līdz 31. maijam. Lai arī man šis darbiņš bija iesākts jau martā, testādījuma dēļ es viņu biju atlikusi un nepabeidzu. Mēs adījām, kāpēc kopadīšana no otras puses, mēs adījām kopā Līga un Ivona, un tas tātad ir pagānu džempers. Tātad es viņu jau biju ļoti azartiski iesākusi marta mēnesī, noliktu maliņā, un tad, tā kā uz 26. jūniju mums it kā vajadzēja būt gatavam, un tomēr viņš bija gatavs 28. jūniju. 2 dienu laikā tomēr beigās es viņu pabeidzu, bet tātad pagānu debesis. Gatavs. Pilnā izmērā, es jums, protams, parādīšu video, bet džemperītis man ir šeit. Bet skaists, vai ne? Tātad pagānu debesis, džemperītis ir ļoti, ļoti silts. Tā, to savā dienas grāmatā, es taču kaut ko te ierakstīju par pagānu. Jā. Tātad, te ir dzija Madame Tricotte Merino Gold. Vēl tur kaut kur kāds piemet arī Parīs, ok? 100 gramos 400 metri jādīja dubultīgā diedziņā, ir balts un tātad, nu, kas ir vīna krāsiņa, kaut kas tāds, jā. Adatiņas numur 4, 3,5 un 3 izmēru radīju no 95. Ja tas būtu, es pielīdzinu tā kā 3. vai L izmērs. Svars man šim džemperītim ir 584 grami. Kā es to dabūju gatavu, kā es nomērīju, jo es esmu laukos un man nav svariņi. Ieliku skaistām maisiņām, aizbraucām uz veikalu un es pārdevēju prasu, vai es drīkstu nosvērt. Bet pārdevēja bija tik laipni, tik forši, kad īstenībā atļaujam nosvērt, un tātad 584 grami laimes. Jā, man džemperīts ir gatavs, es esmu ļoti, ļoti priecīga, viņš ir skaists. Rociņas ar citu video, kad es jums rādīšu, kā viņš izskatās uz mani, pievērsiet uzmanību. Rociņas ir perfekti, man viņas ļoti, ļoti perfekti. Tātad 95. izmērs. Adīju visu pilnīgi pēc apraksta, bet testādījums no apraksta adīšanas ir 2 dažādas lietas. Testādījumām ļoti stingri jāpieķeras pie apraksta, bet tā kā jau pats ada pēc apraksta, man nopirkta, iegūta, vai kāds ir uzdāvinājis, tur jau var variēt. Nu, es mazliet varēju, man nav dubulta apaklīte, bet man pašai liekas, ka tā apaklīte tāpat diezgan augstu, jo man patīk vēsums, ka pie kakla ir vēs, kad te viss elpo un viss forši. Tā ka īstenībā, nu, otrais es sadītu mazliet. Nezinu. Neteiksim valdiņas kādas lielākas, bet varbūt tādatiņas vienkārši gluži lielākas. Un vēl kāda šaizīt man ir.
Viss ir super, rokas ir super, visi forši, bet man stāvdaļa ir pār platu. Un kur to var redzēt, tad, kad es īstenībā apgriežos ap savu asi, un uz muguras ir, nu, tā kā veselu rakstu varētu izņemt ārā, kas pēc aizsnības īstenībā šeit padusītais, pēc aizsnības šeit, kur neiet raksts, šos te varēja īstenībā nelaist, ja? Tas būtu arī viens no variantiem, ja? Vai arī ņemt smalkāku diedziņu, mazākas adatiņas, arī perfekti un ideāli, bet, nu, ir ok, kādam ir jābūt arī lielākam džemperītam tam līdzīgi. Jūs dzirdat lietu? Līs superīgi forši. Es nezinu, vai jūs dzirdat. Es ceru, ka man tomēr var vairāk dzirdēt, bet tas ir tik atsvaidzinoši, tik frišs. Jā, forši. Tātad pagāna debesis. Skaisti, vai ne? Īstenībā nežēlīgi izceļas, baigi spilgt un tā. Bet es domāju, man kā pagānam tīri labi izskatās. Jā, pagāns, arī man saulīt vienmēr ir. Uzsieties divi skaisti teļa džemperīši. Jā, nu, tādi man gatavie darbiņi. Es teicu drošiem parādu pagāna debesis, kāds izskatās uz mani. Tas par pagāniņu viss, un meitenes tātad Ivona un Līgija šo pagāniņu pabeidza tātad tiešām 26. datumu, viņas abas tikās un abas nofotografējās. Es viņu video tajā bildītē īstenībā sevi iemontēju iekšā. Mazliet atšķiras tur krāsu gamas un tam līdzīgi, bet izdara. Tā, tagad gan laikam par to, kas tālāk notiekās. Man sasniegums jūnija mēnesī ir tāds, ka es neesmu nopirkusi, ieguvusi, man neviens nav uzdāvinājis. Nevienu gramu dzīves. Es esmu tikai un vienīgi izadījusi. Un ar citu jūnija mēnesī es esmu izadījusi kilograms 271 gramu dzīves. Ļoti forši, vai ne? Nu, viens no tiem ir šis, otrs ir pagāns, un trešais ir te stadījums, kur es droši vien nākošais varēšu parādīt. Procesā. Kas ir ar procesiem? Nu, ja es tā runāju, īstenībā procesā es gandrīz varētu teikt, ka man nav nekas. Jo es kā princese atbraucu uz Kalnu namiņu, un visu dzīvi, ko es biju ieplānojusi, es biju atstājusi Rīgā. Un es nezinu, cik ilgi man te izturēs dārs, nezāles, cik vairs viņas palika. Stirnas un mājniekiem, jo tad, kad man nav ko darīt, tad es esmu ļoti hiperaktīva un citiem visu laiku bāžos virsū, ka kaut kas ir jādara, ko mēs darām. Un viņiem ir mierīgāk un vieglāk, ja es kaut ko sēžu un darbojos. Bet nav jau gluži tā, ka es neko nedarbojos. Man ir divi, nu, tā kā iesākt darbiņu, nu, reāli īstenībā piespiedu kārtā, ko es šeit daru. Jā, un tātad, manā skaistajā kamoļļodņā ir divi darbiņi. Ko tad es šeit daru? Īstenībā daudz un dikti, bet labi, mēģināšu visu pēc kārtas, ja es neaizmirstīšu. Pirmais no tiem man tops ir sniņzeķes, sen nav bijušas, vai ne? Jā, man viņas īstenībā vajag atkārtot, starp citu šīs ir 100% vilna no Nako, un Nako īsti nekoši. Starp citu, atcerieties, vienā reizē minēju, ka tā, kad cilvēkam sāk gribēties kaut ko no vilnas, nu, tad ir vecums klāt. Bet man tiešām gribas kādu riktīgi tādu kodīgu džemperīti, no īstas latviešu vilnas, tikai tāpēc, ka laikam jau gadi. Asinsriti vajag uzlabot, nē, bet man tiešām gribas kaut ko tādu kodīgu, tādu autentisku džemperīti, ne nacionālu vai etnogrāfisku,
bet kodīgu rakstēnu kaut ko, ja? Tātad man top sirsniņa zaķītes brīvajā laikā un otrajā brīvajā laikā. Ar to es vispār baigi aizraužu, bet vai es to pabeigšu vai ne? Es ieliku droši nosaukumu, kā šī mandalas saucās. Tātad es kaut kad rādīju, kad man ir kokvilnas diedziņš no Hobby D, un saucās Dālija. Dālijas tonīši ir lūk šādi. Un es no tās taisu mandalu. Lūk šādu. Mandala ir ļoti, ļoti skaista. Tātad vidējā krāsiņa šeit pašlaik iet, vēlāk ies vēl skaistāk un labāk. Bet šī mandala ir ļoti, ļoti sarežģīta. Piemēram, šeit lejā ir 5 apmetumu stabiņu un izvilktos, nu saprotu, tas ir pagrūti, ja? Visu laiku ir tādi popkorn stiči, popkorni tamborēti, ja? Diezgan sarežģīti, bet tas rezultāts, viņš ir ļoti, ļoti skaists, kam jābūt ir. Un, lai es to vispār visu dabūtu gatavu, es ņemu vēl vienu tamborētu, tad pavisam vieglu, lai izvilkt diedziņus. Man sāk celties vējš un lietas, jūs dzirdat? Nezinu. Labi, bet tātad iedziņš Dālija no Hobby. Ja mēs pieminam par Hobby un par to, ka es neesmu iegādājusies dzīvi, un sanāca sāk, es vienā naktī sapņoju, kā man skolu laiku paziņam, simpātija. Es viņu dzīvē satiku, un šajā naktī sapnī viņš man atnes dzīves. Pilnu čemodānu. Čemodānā, man liekas, bija 9, 3x3 kūciņas, kaut kādas tādas, no Hobby D visas, un vēl maisiņās, un kas kārtot, šī tāda laime. Protams, vienam pastāstīt, viņš teica, nu jā, protams, brūtgans dzīves nes, ja pielabinās, bet nu labi. Tas man ir par ieguvumiem. Tā, kas man ir pierakstīts vēl? Ok. Ieguvumi ir, sapnī tikai. Procesā darbiņi ir, lietu slīst. Tagad vēl tā īsumā. Pašlaik man notiek arī tāda sadarbība ar vienu no Latvijas dizaina skolām. Īstenībā man ir 2 meitenes praksē pie manis produktu dizaina meitenes, un viņas praktiski to, ko viņas darīja skolā, to viņas dara reāli dzīvē praktiski. Un, lai arī skolā viena no meitenēm mēģināja, nevis mēģināja, bet taisīja man logo, vizītkartes un vēl visu kaut ko, tur bija skolā noteikti rāmīši, drīkst tikai būt minimālisms, asketisms, taisnas līnijas. Un tagad šīs 2 meitenes, burvīgas jaunas skaistas meitenes īstenībā, kas mācās, es ceru jums lietas netraucē, viņas darbojas pie manis, un es redzu, cik iekšā meitenēm ir liels potenciāls, cik viņas ir darbojoties gribošas, un es redzu arī skolas guvumu un devumu, un tad esmu es, kas saka, atklāpsiet, darat mierīgi, darat tā, kā jūs gribat, un dzejojiet, radoši, paskatieties uz visu, paskatieties, dariet tā, nu, brīvi, strādājiet, darbojieties brīvi, šeit ar mani nav rāmīši, un es saku, izpaužaties. Un viņām ir reāli tas radošais potenciāls, ko skola reāli paņem un ieliek rāmīšos, ka nedrīkst ārpus tā iziet. Viņām ir tik daudz iekšā un radošums, un es viņām saku, pa jāņem, nestrādājiet, atpūšties, izbaudat, svinat, un tiekamies pēc jāņem, un viņas ir tik daudz sasrādājuši man tāds, jūs svinējāt svētkus, ja? Ko es ar to gribu pateikt, ka jauni cilvēki īstenībā, kas atnāk pie kāda darba devēja, darbdevējiem patīk viņus pārmācīt, bet tāpat laikā viņus vajag ļaut viņiem radoši brīvi izpausties un uzklausīt viņus, jo jauniem cilvēkiem, nu viņi mūsu nākotni īstenībā, un viņi jau to veidos, nevis vecie stingri jau uzskatīt dogmas un tam līdzīgi, ne? Tā ka īstenībā tā.
pašlaik man nav. Man bija plānos džemperīši, jā. No Eleonoras Mortensenes es gribēju uzadīt džemperīti, kas bija obligātais, un vēl šādi tādi no Žanetes, bet labi, tie mazliet viņi paliksies, un te jau redzēsim, kur atkal es panesīšos ar saviem putniem galvā un tam līdzīgi. Jā, tāds ir mans radošums. Mums šodien ļoti skaistlīgas lietas, un man liekas, tas ir arī tāds radošuma iedvesmas avots īsnībā, un baudiet sauli, kad tā ir, baudiet lietu, veldzi, svaigu gaisu, un jā, lai mēs top jauna radoša skaidrs darbiņi. Priecāšos par īkšķīt, jo tas tāds mazs novērtējums, ka šāds saturs ir vajadzīgs, un lai radošais saturs no YouTube nepazūd, kas mazliet tā kā mazinās. Paldies, ka noskatījāties. Paldies, ka noskatījāties. Un tiksimies nākošais. Es ceru, ka vasarā. Tā.